Kampaņās līdz šim mēģināts pievērst uzmanību ar asinīm, bailēm un sekām. Šoreiz CSDD ātrumu pārkāpējus iebiedē ar loteriju, kurā laimesti nav tie labākie. Lūk, mūsu superbalvas – naudas suds, bezgalīga vainas apziņa un pats galvenais – laimē brauc un piedalies. Galvenā balva, cietums, ir iemesls, kāpēc esam uzaicināti uz Brasas ieslodzījumu vietu. Neviens no jomas pārstāvjiem neuzskata, ka viena kampaņa spēcīgi ietekmēs statistiku. Domāšanas mainīšana prasa laiku. Tiešām, ja negadījums ir noticis un ir cietuši vai gājuši bojā cilvēki, tad tas ir cietums un tas ir jāapzinās. Daudz cilvēki ļoti iecietīgi izturas pret ātrumu pārkāpējiem. Šeit ir liela atšķirība no izturēšanās pret dzērāju šoferiem, kur visi noliedz, ka to nosoda šo lietu. Pērn statistikā bija vērojami uzlabojumi. Šogad atkal viss slikti. Daudz pārkāpumu un daudz cietušo. Nepareizu braukšanas kultūru parāda arī ar datiem. Veikts pētījums, skatot vairākus ceļu posmus un kā mainās ātrums, tuvojoties fotoradariem. Un te redzam to, ka bez šiem fotoradariem mūsu vidējais braukšanas ātrums ir virs 110 km/h, līdz ko mēs iebraucam šajā kontrolas punktā, kas uzsāk mums skaitīt šo ātrumu. Mēs redzam, ka tomēr mēs spējam nobraukt līdz 90-95 km/h. Protams, kas notiek pēc tam, ka mēs izbraucam, līkne atgriežas no sākuma. Ikdienu policistu un fotoradari kopā fiksē ap 1000 pārkāpumu, saka valsts policijas reaģēšanas pārvaldes priekšnieks Juris Jemčevskis. Vadītāju attaisnojumi paliek nemainīgi, steiga, neuzmanība un bezatbildība, saka valsts policijā. Satiksmes ministrs norāda, ka jāmainās ir visam – domāšanai, infrastruktūrai un sodiem. Viss komplekss. Soda politika, tā skaitā sodīšana no 1. kilometra, brīdinājumu noņemšana par pārkāpumiem, noteikti augstākas sankcijas par ātrumu pārkāpšanu dzīvojamās zonās. Satiksmes ministrija gatavojošos priekšlikumus un virzīs izmaiņas soda politikā. Šogad līdz septembrim ceļu satiksmē smagi ievainot jau 220 cilvēki, bet līdz 3. oktobrim šogad dzīvību zaudējuši 103 satiksmes dalībnieki, kas ir par 22 mirušajiem vairāk nekā pērn. Dāvids Frenefalts, Ince Ivans, Latvijas televīzija.